Lai gan ir mēģinājumi novērst pedagogu streiku, pagaidām tie nav sekmīgi. Kā ziņo izglītības darbinieku arotbiedrība, no atbildīgās ministrijas saņemts jauns piedāvājums pedagogu prasību izpildē, taču tajā vēl trūkstot aprēķinu par visām pedagogu grupām. Turklāt līdz šim pieņemtie lēmumi neparādot politiķu attieksmes maiņu. Šī nozare tiešām ir zināmā mērā nogurusi, nemitīgi politiķiem atgādināt par to, ka ir jāievēro tiesību akti, ja ir streika vienošanās, ir bijuši kompromisi, izlīkšana, tad šīs vienošanās ir jāizpilda. Streiks būs, jo mēs nevaram pieļaut, ka atkal ir neziņā gan pedagogi, gan skolēni, gan studenti, gan vecāki, gan pašvaldības, gan arī ēdinātāji, gan arī transporta pakalpojumu sniedzēji. Tā ir attieksme. Tā ir politiķu attieksme. Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība informē, ka gaidāmajām protesta akcijām pat labam atbalstu pauduši vairāk nekā 27 000 dalībnieku.